Rīgā ir dziesmu un deju svētku laiks. Svētku norišu vietas Rīgas centrā, Vērmanas dārza un arī esplanādi. Piekdien piepildīs tautas mūzikas skaņas. Kapelu maratons vienkops pulcēs instrumentālās tautas mūzikas grupas lauku un pilsētas kapelas, tautas mūzikas ansāmis, arī muzicējošās folkloras un postfolkloras kopas ar vairāk nekā 400 dalībniekiem un 60 mūzikas grupām. Un šis tiešām būs visu laiku lielākais Latvijas tautas mūzikas pasākums. Mēs sarunu šorīt esam aicinājuši pat Janko ģimenes kapelu Oskars, Ingrīda, Amanda un Kārlis mums pievienojas. Labrīt. Prieks jūs visus redzēt. Oskar, varbūt jūs iesākat kādas sajūtas šajā nedēļā, tā kopējā noskaņa, kā valda? Ļoti tādas svētku sajūtas, jo katru dienu kaut kas notiek un tiešām var just, ka ir daudz cilvēki sabraukuši un visi ir uz viena viļņa un mēs visi runājam, saprotam viens otru un vienā runājam vienā valodā. Kā kapela, kur reizi jūs piedalāties svētkos? Šī būs pirmā reize. Pirmā reize. Brīnišķīgi. Māra, kādas sajūtas par šo pirmo reizi debiju? Kā kapelai? Nu, foršas sajūtas. Tas, ka mēs tiešām esam ģimene, ka mums ir iespēja spēlēt kopā, ka mums ir iemesls spēlēt kopā un ir tāds paliekošs atmiņš. Mēs varēsim teikt, jā, tad, kad dziesmu svētkiem bijām 50 gadu, tad mēs arī spēlējam. Jūs rakstat vēsturi īstenībā. Jā. Amanda, es saprotu, pirmā pieredze pieaugušajos vispārējos latviešu dziesmu un deju svētkos arī tev. Šobrīd tādas skudriņas skrient pāri augumu. Ir tāds satraukums par to, ka tie svētki ir, tu esi dalībniece un ka viss notiek. Jā, tas, protams, vienmēr ir vispār ļoti forša pieredze. Muzicēšana kopā un vispār uzstāšanās ar kori. Tas ir tiešām fantastiski to piedzīvot. Kāda ir pats Janko ģimenes ikdiena? Kur spēlējat kādu mūziku? Kas ir tā mūzika, kas skan melodijas? Cik vispār daudz laika sanāk atlicināt tieši mūzikai? Priekš manis mūzika ir tāds liels, nozīmīga dzīves sfēra. Bet tiesa, ka mans pamatdarbs ir cita joma. Bet ir laiks sanāk kopā un uzspēlēt arī šādā formātā. Kapelu maratons, ārkārtīgi daudz dalībnieku, no 60 mūzikas grupām. Kā tad tas viss vienviet varētu izklausīties, kā jums šķiet? Tāda iespēja būt kopā, atnākt, tas ir bezmaksas pasākums, bez ieejas biļetēm pašā Rīgas centrā, gan esplanādē, gan Vērmaņdārzā, atnākt, paklausīties, uzdziedāt kopā, padejot kopā. Kur jūs varēs dzirdēt un cikos? Pulkstens 4:00 mēs būsim esplanādē uz mazās zaļās skatuves, un tad jau pēc 8:00 vakarā, tad jau uz lielās skatuves Vērmaņdārzas sirdī. Tātad gan esplanādē, gan Vērmaņdārzā. Noteikti būs ļoti, ļoti skaists un pozitīvām emocijām piesātināts koncerts, bet šorīt esat apsolījuši mazliet iepriecināt arī mūsu skatītājus. Jā, un es gribēju pateikt, ka tas, ko mēs spēlējam, ir tieši repertuārs no mūsu dzimtās mājas atļotas Ugras rajona Taurupas pagasta Lakstenē. Un šis repertuārs, ko mēs spēlējam, ir tieši no muzikanta, kas dzīvojas pāri otrā pusē kalnam. Tā kā šī būs Baķīša polka. Mēs esam gatavi dzirdēt. Thank you.
priecīgi. Paldies pat Janko ģimenes kapelā. Jā, un lai tiešām piekdien izdevās uzstāšanās un lai izdodas vēl vairāk paspildināt emocijām šo burvīgo svētku noskaņu jums.